Claro, esto pasa eso. Está bien, no andan tu respimozinho, o BRS, este pano. Ocho. Peguei Nizão. Toma, que tu Izão. Ai, é. Parece. Já deu bem. Este é este pano outro. Pois muda. Chat não vince, chat monstro. Isso da peça é na hora de parar. Dois rocks. Eu ia dar 10 para botar chata tu win metal. Yeah, yeah, captain. Where's the down spot? Yo, yo, you come. Cato, não vai. Yoko. Cada vez a Rabaca é o Dolly. Ah, Rabaca é o Dolly. Meu Deus! Já, mano, eu tava. Mano, eu tava. Que sad boss. Bárbaro Escassius Donatedero 3650. Dava Jorka Zeriexa. Tā, ka esi mani nodirši, jā, tā ir labākā, bet tā, ka esi atbalsts, nē. Kā daju, ko es ēdu? Fuck, tev tas kaut ko maina? Nē, nemaina. Faniem, kas tikai nāk un nodas. Te pa faniem.
Čakaj, tu na sponsor, tu. Nama je stotaku. Srite, ajde, no per tisu menju, no, McDonald's, da te. Učinom već vidio McDonald's će. Eto, ta li plus minus su Maxa McDonald's. Iz McDonald's. Tri sotaka Maxa. Pa evo sam banuo, niži din pa ko. So that was the so you bust. Ziju sa kas. Ne ja budu bejtan? Barbaro vas kasius donate dero 3650. Davaj Jurka velvijenu jera ove. Ne ja budu bejtan? Bus. Kamer, noteikta summa par lovu nav nomestas, bet lovs nebūs. Es neubagoju. Es vienkārši pasaku, kā ir viss. Tā nav ubagošana. Ubagošana būtu kaut kas cits. Sāksim ar to. Liela. Nē. Tad... Kapteins. Pas kapteins, kas ir... Piekdienas. Tā, sajūtas, ka tie, ko tu apmeklē dziesākus, nekād... Visiem pokuļu uz to. Kas pūtē jaučis, kas pat pasaka. Mūsu svētku goda virsdiriģente Lilija Zobens.
teikt zevča. Zetei. Savas dzīves skaistākās vasaras esmu pavadījis lauku mājās. Tu vienā pusē ir bijis kalns, otrā skaists mešs. Barbaros, kas jūs Donatedēro 7. Davai vēl divus skotus, Juli. Moments, kad dziedot pret mežu, bija tāds sajūta, ka koki tev atbild. Šeit ir tas moments. Skaistākais moments cilvēka un dabas miedarbībā. Emils Melngailis, tautas dziesma apdare, lokaties mežagali. Goda virsdiģents Juris Kļaviņš. Kāds šito attieks? Es dzēvu atšķirībā no jums. Dāj, pārēc dziesu sāskat. Cik daudziem no jūsu rīdien ir brīvdiena? Oficiālā brīvdiena rīdien? Tu ir tā pirmā dzirdēšana, ka brīvdiena. Tu ir pirmā dziedēšana, ja? Čāli, pagodu, ka dziesu sāka beigušies. Vienmēr pēc dziesu sākiem pirmdien ir brīvdien. Tas vienmēr tas strādājis. Tāpēc dziesu sākiem ir brīvdien. Vien vēl papildus. Apdorē. Barbaros, par tevi, par tavu, par tavu veselību. Dāvē. Nē. Vadzidrīt. Barbaros, kas jūs Donatedēro 7. Nu, davai tagad iedzer par savu un visu fanu veselību. Artuvi. Nē, tas ir kapteinis. Kapitan Morgan in the club.
Jākā, nezinu, tā možuma kā kāds te. Goda virzirģēns Juris Kļaviņš! Nē, pa visu veselību. Trinam brāļi baltus piešus, dzenamies pēc māsiņas. Vai krauklīt tu redzēji, kur aizveda mūsu māsiņu? Latviešu tautas dziesma, krauklīt sēž ozolā, Jāņa Cimzes apdarē. Goda vārģents Jānis Ehrenstreits. Ehrenstreits. Tāpēc ir instreits. Kā... Jums patīk jaunais izskats kapteinim vai vecais labāk? Kurš kā kapteini izskats jums vairāk patīk? Jaunais vai vecais? Jaunais vai vecais kapteiņi izskats un patīk. Es arī sāku, man nespratu, ka jaunais izskats. Tā šķīp izskatās. Es varu darēt, kad šis dizains atnāks atpakaļ. Es varu to darēt, kad šis dizains atnāks atpakaļ. Tego nomet, nu tad būs kūvens. Es nezinu, es esmu ticējot, es esmu viņiem paprasē nemāk. Jā, davai, pagāju, ezinu. Kāpēc?
Goda virsrakstnieks Jānis Ehrenstreits. Ensaiada. Paskat, kāpēc tas jādara? Tu refundoji? Un tagad neski, ka nē. Kāpēc ir jārefundo? Es teicu, paldies. Pēc mūdečel. Nē, es neko nemalinēju. Ā, kad citi malinēja, tu gāja 250 šotus, 260, tad tas ir viss kārtībā, jā. Jā, un jūs viņiem nerefundojat. Kā es nepadzēju uzreiz minūtu, uzreiz, tu malinē. Jā, kaut kāds fujaks, Tu tas fujaks esi. Vai kādreiz arī būt, jūs varat būt kādreiz normāli būt? Bez refundiem. Bez viņu jūs brīnties, kāpēc es jūs nodirkšu. Jūs brīnties, kāpēc es jūs nodirkšu. Ja tu atceļ refundu, tad jā. Barbaros, kas jūs donatēt eiro 3.50? Ja nemalinesi, nebūs refunds, dzer uzreju uz tādu. Davai. Tagad atceļ visus refunds. Bija gan vienkārši loksies.
Jā, baigā tēja. Baigā tēja. Barbaros, kas jūs Donatedero 3.5. Dzerieksa vēl vienu nemarēm. Es neko nemalvinēju. Atsev iPhones. Atsev iPhones. Kā divs? Nē, nebūs. Tos es izdzēvu jau. Kāpēc man jādzēv par izdzētajiem šotiem? Kāpēc man būtu jādzēv par izdzētajiem šotiem? Pat izskaidro to. Nē, es neko nemalinēju. Malinēšana būtu, ja es 20 minūtes malinēju. Šot, a ne uzvēstinu ceru. Es saprotu, ka citu streameru var tu malinēt, es nē, ja? Pēc mūdēt, es nemalinēju. Dzēru šots. Tikā mūdēt vienu reizi. Izvadītājs Jānis Erglīs. Jums pašiem būtu patīkami, kad
Jūs, piemēram, esat manā vietā kā streamers, jūs izdāt lietu, un tad jums atnāks reforms par to. Jūs būtu baigi priecīgie par to. Ej, a nahujem tu... Nahujem! Es jau izdēršu, viss. Barbaros, kas jūs donate dēro 14. Davai 4 skotus un nemarājam saprati. Es jau izdzēju. Atliek vien to tvert. Latviešu tautas dziesma Raimonda Paula apdarē Sasala Jūrīna. Horeogrāfs un virsvadītājs Jānis Purviņš. Es jau izdzēju tos 4 šotus, pa ko tu uztaisīji līfondu. Es izdzēju viņus. Es būšu tieši tādu pašu kā jūs. Jūs spēlējat pēc tādiem noteikumiem, es arī spēlēšu pēc tādiem noteikumiem. Kāpēc man ir jādzer? Ja tā taisīs, jūs taisīsiet šito telefonu. Tagad atcauc refundus, tad arī dzeršu tos 4 šotus. Nav gan viņš top donators. Viņš ir top bombs, man ir top donators. Tālāk. A kāpēc man jādzer, ja es zinu, ka jūs tā refundosiet? Ot kāpēc? Tagad viņš uzspiedīs atcelt visus refundus, tas arī izdzeršu. Tos 4 šotus. Jūs nevarat būt tā normāli visu laiku, bet nē, jūs ir jādara lietas, ja jūs nobirstu. Nu, tad ej pisēs bēdi gulēt. Pisēs gulēt. Es neskamoju. Jūs mani skamojat, tad es jūs. Nebūtu huņu sākuši visu notēt normāli. Davai atcev visus refundus. Atcev refundus visus. Atcev refundus. Latvisko vērtību un pēcticības svinēšana. Kad 4 paaudzes sadejo kopā
un kļūst par vienotu rakstu Rucavas tautas tarpu drēļu vilainē un krekla plecu izšuvu. Bez mūdēt un neko lapotnē. Ja neatsauci. Tu neko neatsauci. Es jau zinu šitās jūsu taktikas. Jūs domājat, ka es aizmirsīšu. Es mācēju Danci Vest. Virsvadītāja Iveta Petersona Lazdāne. Kāpēc tad nāk visādi epas paga refundiem? Kāpēc? Paski, kāpēc nāk epas no PayPal pa refundiem? Nu tev nodirs. Divi. Es pateicu, kad tiks izdarīts, tā kā... Cisot, kāpēc ir jādara tas? Vispār ir jāizdarīt. A kāpēc jūs refundus citiem tā kā nedarat? Bet tikai man tikai. Kaut kā es neredzu to. Tāpēc, ka jūs man sapisāt vakaru. Ar refundiem. Es ne 20 eiro. 20 eiro refunds. Ja Čārlis nomatīs 40 eiro, tad viņi uzskatīšu par normālu. Jūs paši sapisās sev iet gan. Tev tur ir dzīvinījies. Kāda akmas? Kāda nav bijis nekā? Kāpēc man ir jādod naudu? Par ko man vajag atdot naudu? Pat pasaki. Man pilnīgi pohuju, kā iedzies saka. Es biju domājis pastīties streamā, man normāli, bet jūs izdarījāt visu, lai tas nebūtu. Jūs vienmēr darat visu tā, lai tas nekad nebūtu. Un tā ir jūsu vaina, a ne mana vaina. Pēc mūdēt. Jūs paši izdarījāt tā, lai es neskatītos. Vai jums kopā? Rīma? Jūs paši tā izdarījāt.
Jā, nē, man ir tā, ja viens izdāk kuņu, tad visi pie tā ir vainīgi. Simts eiro vēl nomet, bet tu nemetīsi 100 eiro. Tu izdarīsi visu, lai tevi nobano. A pa ko dislike? Pa to, ka tu esi roks vai pat dzīves? A nāku jiem jābūt čatam? Tev čats ir pieejams. Nu, 40 eiro samaksā. Tagad nosaktu refundu, plus jau 20, plus čats uz ekrānu. Vai gan donētu šo? A ko jūs domājāt, kad es darīšu pa brīvu kaut ko? Nē, es nedarīšu pa brīvu. Pieteikšu to visu. 100 eiro. Nē, labākā gadījumā 50 eiro. Nē. Cilvēks paprasīja jautājumu, es atbildēju uz viņu. Meti, a kāpēc jūs citiem metat tādas summas? Var pasakiet. Citiem jūs varat mest, a pie manīm nē? What the fuck? Es arī esmu pelnījis. Nu, tu nesūdi neesi pelnījis, Daun. Nu, tu esi tāds. Tu esi tāds, tavu mātī tādu, un viss tavu pēcācēju arī būs tādi. Dauņi. Nu, tu esi bēbis. Tu taču esi vēl neesi izaudz no bēbismu. To var redzēt. Kāpēc man jādzēt šotu par ko? Par ko man jādzēt šotu? Ja jūs taisat refundus. Nebūtu refundi, būtu šot.
Нахуя мы язу нас? А ко тебе конца зайти то, когда ты си рифаудус? Когда усесись отцелся рифаудус, ты цел отбручаешь стену пса. Kāpēc vajag? Čas uz ekrāni ir nojātu lietu. Paskaidrs, ko jūs iegūstat ar čatu uz ekrāni? Ataisat televizorā YouTube aplikāciju, man streamu un jums būs čats uz ekrāni. Kur kā problēma? Ну, но не в соусе. Jūs paši sapisāt visu vakaru, a ne es. Kāpēc vispār jāceis refund? Par ko? A man pilnīgi pohuja. Nu, nomet piļi sāgu uz ekrāna dziesu sāku. A ko, citiem tu vari metāt naudu ap mani, ne? Čau, tas vienkārši parāda to, ka jūs esat bomži auditorija, jūs esat pie manī. Nē, es neesmu diedoniks. Tu čau esi diedoniks. Tā vietā, lai jūs būtu normāli, jūs darat visu iespējamo, lai tas tā nav. Nu, tu daunas esi. Es apsveicu tevi tādu statusu, ka tu esi daunas. Tu esi daunas, tavu māti ir dauni, ir tavu bērni ir dauni, un viss pārējais ir daunas. Es neesmu daunas. Nu jā, tu esi izpisējis pedofils, apsveicu tevi ar to. Nē, tu čau esi daunas apsveicu. Nu, atnāc un izdaudz. Parādi, kad tu to spēj. Nu, tu smirdi pēc sūdiem, viņš smirdi pēc sūdiem.
soliste Olivija Gulbe un virsdirģente Agita Rimševiča. Un sveicam arī komponisti Ilonu Rupaini. Nu, pa tevi saka visu sviktu. Kāda atšķirība, kāda ir jābūt mīļākai kūkai. Ja viņi ir garšīgi, tad viņi ir garšīgi. Jāņa dziesma, jo skaidri uzbur ainu no bērnības, kur pakalnā varēja labi saskatīt skaistu saulrietu un kopīgi ar apkārtējiem ugunskuriem sagaidīt saulēktu, jo gaisma pār tumsu stāv. Artūrs Maskats, latviešu tautas dziesmas vārdi, Jāņu dziesma. Virsdiriģents Gints Ceplenieks. Nu, notiek, ka Donal Leaf... Tā kā Leaflanda atcaušana, es kaut kā to neredzu. Kāpēc man jādzēr šot? Par ko man jādzēr šot? Par jūsu to idiotismu man jādzēr šot? Nē, man nav jādzēr šot. Nu, tu esi daunis, apsēst. Nē, es vēl izdarīt apsolīto pēt. Tas, ka jūs darat visu iespējamo, lai es nedarītu, tā nav mana vaina. Tā ir jūsu vaina. Tā ir jūsu vaina, a ne mana vaina. Kāds labākais jau vairs streamers, neredzu, tur 500 euro donots un tāds lietas. Es to neredzu. Kad tas notiks, tad arī būšu labākais streamers. Kāpēc citēji jūs par neko varat metāt naudu, ar pie manīm jūs to nespējat darīt? Es ir nightmare. Suns tēja ēst visu.
Nē. Kamēr refunds netiks atsaukts, tik man, ne? Jūs paši vēlaties to additional, un es. Bez mūdēt. Visas atbanoju. Es jau atbanoju. Tagad taisu... tagad atsevu visus refunds. Kāds cīcens? Pie timpāniem Mārtiņš Miļevskis. Tagad atsev! Kāpēc man jārāna dziesu saka? Haris Kasijus Donate Deiro 3.5. Davai nedusmojies un iedzēt. Es pateicu, ka... ...dot savu veiklību, viņas ķērot, ceļot un griežot mūzikas straujojos ritmos. Pilna atšanās un mīlestība, lai valda ne tikai varu dārzos. Kāds skam? Jūs paši esat skams? Grupas elektrofolka mūzika, Agradeņa Ļēviča horeogrāfija, Aizdaugavas vardās. Izvadītāja Iveta Petersona Lazdāne. Nu taisu tos refundus atsev. Atsev refundus. Virsdirģents Romāns Vanaks. Nu, tu esi skam. Es neesmu skam. Man vienkārši nepatīk, kad es daru kaut ko, un jūs varat aizsat refundu. Man tas nepatīk. Jums arī pašiem nepatīktu. Jums pašiem arī tas nepatīktu, ja jūs būtu streamer. O, atnāca lielākais skamers Latvijā. Generals. Pazini, kāpēc tu esi skamers? Kas jūs Donate Deiro 10. Beidz dusmoties, lai tas Barbaros iet nahoj, es tevi atbalstu un nemz nebūs refunds. Tu esi Barbaros, čau. Tu esi Barbaros, es jau zinu. Man nāk uz PayPalu, čau. Tieši same cilvēks, kas ir Barbaros.
Es esmu cilvēks. Esi gan. Ir gan. Jā, nav Barbaros. Baigi nav Barbaros. Skatieties uz e-pastu. Tomas Janis Čevičs. Tomas Janis Čevičs. Tas ir tas pats cilvēks. Beidzēt ar mani manīt. Kāpēc nebija smuki? Ja tu teiksi, taisīt refundu, tas ir smuki, ja? Ja tu teiksi, ka taisīt refundu, tas ir smuki. Kāpēc vispār jādara refunds? Kāds doks? Es nevienu nedoksoju. Es arī e-pastu parādīju. E-pasts tas nav nekas svarīgs. E-pastu var nomainīt. Pats komponists saka, šis jādzied mierīgi, bet krāšņi. Nu tad tā arī dziedam. Kā Melngaida neuzrakstītā baleta koris maģiskajā Gaujas senlejā. Lai pēc šīs tumsas brīža uzvar gaisma. Mierīgi un krāšņi. Emilis Melngailis, latviešu tautas dziesmas vārdi Jāņu vakars. Virsdirģente Agita Rimševiča. Akons Otogai. Kāds aprāts? Tu neesi numacis reizes iet aprāts. Nomets otru, ka es iešu aprāts. Apgrizā ir no 20 eiro. Čau. Iemācies rasīt. Ja gan jēga, čau. Es arī gribu kaut ko nopelnīt no tā.
Nav vienalga, kas taisīs. Nu, kad ņemsi no savus refundus, uzreiz savu dzert. Kā suņu ēdiens? Tā. Tā vēl. Nav ko izrikties pa citu cilvēku. Čau, es tikai parādīju to, ka tu esi tas pats cilvēks un viss. Nav ko izrikties pa citu cilvēku. Par ko? Par to, ka tu esi loks reportoji? Pats ir left chat. Nu jā, kad dosies naudu priekš tā, tad arī es aiziešu uz ifci centu, uz summer soundu, uz visiem iespējamiem pasākumiem, kas notiek. Kad dosies naudu, tad arī būs. Es zinu, tev tur ir riek nauda, tu vari nomest priekš tā. Tev tā nauda atnāks atpakaļ, tā ir tā. Nē, nav vēl atdevis. Nu, tavu māti ir daun. Un ir bijusi daun. Kuru vārēja 26-7. Centro tirgus bomžu. Tavu matu varēja.
pulcējis daudzus tūkstošus dejotāju, daudzus tūkstošus dziedātāju. Dziesma, kuras pamatkods ir kustība, lec. Lec saulīt. Vēlējums, kur varētu teikt katram mums Latvijā, gan kustībā domāt, gan kustībā fiziski dzīvot. Rasa Bulgavičuta pēce. Kas zūks? Raimons Tiguls. Lec saulīt. Pie klavieriem komponists Raimons Tiguls. Un virsdirģents Māris Sirmais. Tāpēc man jāsaka paldies par to, ko refundu. Un pasaki, kāpēc. Jūs man nometat, pasaku paldies un jūs refundojat? Nē, tāds nesrada. Tāds nesrada, čau. Manā izpratnē tāds nesrada un nesradas. Es neguļu. Tu guli. Ej, gulē. Ej un gulē. Iešais tev lodi galvā un gulēs visu mūžu. Atlikušos savu. Kāpēc man jārēt konts? Jūs paši vainīgi esat pie tā. Man ir liebies jau tas, ka jūs darat visu iespējamo, lai jūs vērtēs būt manā čatā un tam līdzīgi, bet jūs vienmēr darat visu iespējamo, lai tā nav. Jūs nekad kā nevērtēs neko pozitīvu manā streamā.
dirigents Māris Sirmais un komponists Raimonds Tiguls. Un dzejniece Rasa Bugavičiūtė Pēcē. Ne, mans kāds bija rifons smagais. Bija daudz rifonu. Nu vien persons. Čeras domā, mākais dažu bez maksas? Nē, es tā nedarīšu vairāk. Vai vispār ir laika viņu banot? Inroba. Nahuj man tāds atbūzītājs sveik. Tev tek? Aizpisies down. Tu esi vainīgs. Nē, es eju pretī, nē. Čaras dara visu, iespējamā, lai tā nav. Aizpisies, bebe, ej nomirst.
man pilnīgi pohuļ. Es taisīju te kaut kādu SSLV reklāmu. Es neesmu SSLV. Nu, es apsveicu, ka tu tāds esi. Apsveicu, ka tu tāds esi. Tā vietā, lai normāli pavadītu vakaru, jūs darat visu iespējamo, lai tikai izpistu vakaru. Tu esi idiots, apsveic. Nē? Un zīmēsēji Rasai Bugaviču tei pēcēji. Kāpēc man ir jāgādu? Jūs izpisāt vakaru? Tāpēc arī es nerādu, viss. Jūs paši vainīgi pie tā. Man pilnīgi pohuļ tā rasna daudz, lai viņa nenomirst. Nomad. Sacība turpinās, tā stiprinās, jo te mēs visi esam. Laika ritam un dziesmai pašā vidusī, kur pie vienas rokas pagājušais pie otras nākamais, kur pieredzējušais nodod, lai jaun piedzimušais ņemtu. Te pašā vidusī. Dāmas un kungi, kopkorim pievienojas senioru, bērnu un jauniešu kori, bet īpaši vēlamies sveikt zēnu kori, Dudarik no Ukrainas. Vitājumu hor hlopciv, Dudarik z Ukraini! Nē, es neesmu pelnījis.
Par ko? Esmu pelnījis par to, ka jūs esat idioti? Par to es esmu pelnījis? Nē, es neesmu pelnījis par to.
Pēc mūrēt, tu neko, ko negribu darīt. Maksā naudu! Maksā 32 eiro, tad arī būtu OM TV. Trīs divi eiro, tad arī no tiem būtu OM TV. Števi. Nu tu esi ubags. Jūs esat ubagi, a ne es. Jūs esat ubagi. Nu, es apsveicu, ka esi 20 reizes izpis. Apsveicu. Nē, nevar. Es jums esmu pietiekuši atlaidus, Devis. Nav gan atcelt. Nav atcelti. Bez mūdēt. Jā, viņš arī uzrakstīs, ka tavu mammu izpista un ir mirusi. Es arī, tu tam arī ticēsi. Pareizi. Tu marinē, es neko nemarinē. Daun. Daun izpistēs. Nu, pats ir nomazgāties daun.
Klausies tas, kad 100 ceļo tiks nomests. Augšup dzīvības skan ir noslēguma koncerta kopā Augšup mākslinieckā vadītāja Romana Vanaga ilgi lolota iecerē. Tas ir veltījums un pārlaicīga dāvana visu nākamo dziesmu svētku rīkotājiem, dalībniekiem un skatītājiem. 150 eiro un būs Klausies. Asai Bugavičutei pēcēji. Es neko nezūgu, daun. Un vizdirģentam Romanam Vanagam. Katram laikam ir vajadzīgi savi spēka vārdi un savas spēka dziesmas. Šī ir viena no mūsu kopīgā spēka apzināšanās dziesmām, kuru katram ir vērts paņemt sev līdzi. Raimonds Tiguls, Rasa Bugavičute pēce, rīta un vakara dziesma. Pie klavierim Raimonds Tiguls. Vizdirģents Mārtiņš Klišāns. Nu, pisēs uz savu. Kļievīju.
Tev vajag, ej un pises stūlē. Nu, jā, ej un pises. Tev to valstu laika nema. Jā, tu esi Volgas emigrants, apsveicu tevi ar to daudu. Nē, nevar. Kāpēc man vajag uzvarēt? Ah, nē, var, davai. Tavēr es tev iedod iespējas pa 75 eiro dabūt lovu. Nē, tu tai 75 eiro. Čau. Tev ir vairāk kā 75 eiro kontā. Davai. Atpisies daun. Ziedot mēs jūtam, gan skumstam un raudam, gan ziedam, mirdzam, lūdzam un mīlam. Un kad mēs dziedam, mūsu dvēseles satiekas. Ērika Ešenvalda mūzika, Anitas Kārkliņas vārdi, dvēseles dziesma. Pie klavieriem komponists Ēriks Ešenvalds. Tu esi bēbis, apsēc! Solisti Agnese Pauniņa un Mārtiņš Klišāns. Pēc mūdēt tu neko nesmec. Aģente Aira Birziņa. Nē, 75 eiro, čo.
Jā, zinu, bands. Čeli, fuck, tu, pareizi, to jautā Putin fanāts, pareizi. Paski, vai Latvijas pilsonim netikt izdot LV pasa? Čeli! Tu taču esi Putin fanāts, tu taču zini to, kad Putins runā, un visu zin, ka Putins ir stolti un tamlīdzīgi. Tu esi Putina fanāts, čeli. Tu esi tās valsts nācijas pārstāvs, ar nēs. Nu, tu esi vatniks, apsveicu. Vata. Kāds taimeris? Jā, kad tu metīsi, tad arī būs taimeris, čel. Tev jānomet tam sākumā 100 eiro. Vienā metienā, tad arī būs taimeris. Tā ir adekvāta summa, čau. Tā ir adekvāta summa. Хуёв сокас. Паде спа вене.
1973. Gads. Dziesmu svētku simtgadēju top jauna dziesma. Ir 1998. Gads, un es pirmo reizi stāvu kokoru priekšā, piesakot šo dziesmu, jo esmu noslēgumu koncertu vadītājs. Ir 2023. Gads. Dziesmai aprit 50. Raimonds Pauls, Jānis Peters, Jakova Raskina aranžējums pūtēju orķestrim, Alfrēdes Pūras horeogrāfija, manai dzimtenei. Pie klavierēm maestro Raimonds Pauls! Jā, es saņem pļūsu. Virsvadītāja Zanda Mūrniece un virsdirģents Ins Teterovskis. Es redzu nāk vīri pelēkos vadvalas svārkos. Ir 1873. Gads, dimt Rīga un pirmie dziedāšanas svēti ir sākušies. Nē, ja tu metīsi uz kontu, jā. Ebrejs, kas jūs donate eiro 3.5. Davai ierautos hotu par manu un tavu veselību, Jurī. Tu noskamoji daun. Kādiem dono? Ah!
Kapteinis! Vīrsvadītājs Zanda Mūrniece un vīrsdirģents Ins Petrovskis. Ebrejs, kas jūs... Es jau iedzēju, kā redz. Iedzer vēl vienu, bet tā, lai redz un vismaz pasaki paldies par Dono. Nu, paldies par Dono. Es izdzēju šotu. Es izdzēju. Beidziet mūdēt, ka nedzēju. Tas, ka jūs esat akli, tā ir jūsu problēma. Manēja, ne manēja. Davai. Aizpisies sāks. Jā, tieši. Es... Nevienam tavs viedoklis kā neinteresē. Jūs donate eiro 10. Davai vēl divus skotus par manu un mana drauga Edgara veselību. Ebrei, tik tās ir? Es kā nepasaku. Pasaku gan. Ierēši, man riebījās tie cilvēki, kas pišu garstāvokli. Ja
Tā ir pavisam ebrīva šajā pasaulē. Jā, par tavu ebreju draugu. Tu nesaki paldies, es saku paldies. Bez mūdēt. Pirmie svētki bez Mārtiņa. Sveiciens tev. Mārtiņš Brauns, Rainis, Saule Pērkons, Daugava. Vizdriģents. Ebrejs, kas jūs donate dēro 3.5. Davai pēdējos hotu un man jādodas uz tusu. Krita asrezija. Kāda vēl ebrei par tevi? Ajut.
Visi tik tad jau ir čatā. Vīzdriģēns Sigvārs Kļavā. Es nespēju neko uzrakstīt čatā. Bet tā ir klasika. Klasika. Tagad tu nomtīsi 150 eiro, tad arī būs to auļiču. Jūs to spējat, es zinu to. Nē, atraidus nebūs. Nu, viņš spēlē savu kuļu. Pat to līdz smējās. Gadrīz to neskatījās.
ka tu biji tas. Nu pa tevim smējās, Andrejs. Nu jā, pa tevim iespējas, pa tavu ģimeni, pa tavu, pa tajiem bērniem un visiem taviem pēcnācējiem, kuriem būs liegā invalīdu apriecību uz visu dzīvi. Kāds svētu katrājus? Jūs neprotat viņus izmantot. Man nav nekāda lapa, čau. Sigvārds Kļava! Man nav nekāda lapa. Nu, 50% atrēt 75 eiro. No pa rolu. Tāpēc, es gaidu. Auseklis, Jāzeps Vītols, Gaismas pils. Dziesma, kur ir izskanējusi visos... Kamēr dziesāk noteikti, simbēr, 75 eiro, tāk 105 eiro. Dziesmu, kuru pat tad, kad tika cenzēta padomju režīmā, tika nodziedāt pēc dziedātāju un publikas vēlēšanās. Dziesmu, kas apliecina mūsu 150 eiro kultūras, mūsu gargaismas spēku. Dziesma, kas ir gadsimta garumā bijusi mūsu viņš nav kāds top dono, viņš ir top bombs. Virsdiģents Māris Sirmais. Jā, kad tu nomtīsi 150 eiro. Pape. Nooo.
medaļu. Zinu, ko atrast. Tu esi man metis. Kad bija pirmais jūtrons, tad arī tu met. Otrajā jūtronā arī tu met. Jā, pa tevu iesmē, pa tavu māti beigto, pa tajiem bērniem beigtajiem un pa visiem taviem dzīves, pa taviem visiem ģimenes otrkiem iesmē. Čau. Nav gan daudz. Kāpēc jūs varat 150 eiro mest citiem streameriem? Sveicam un aicinam kokora priekšā visus 27. Vispārējo latviešu dziesmu un 17. Deju svētku kāda atšķirība? Jāni Erenštreitu. Jūs man arī varat nomest. Juri Kļaviņu. Jākabu Ozoliņu. Arvīdu Platperu, Jāni Zirni un Liliju Zobens. Aicinām visus svētku 150 gadu kopkora virsdiriģentus Kasparu Adamsonu. Bez mūda. Agiturim Ševiču. Tad tu zini, kā man nomest. Aigaru Meri. Airu Birziņu. Andri Veismani. Ariju Šķepastu. Edgaru Vītolu. Gintu Ceplinieku. Ilzi Valci! Iekantās 150 eiro, čau! Ja tu vēlēsi rogu, tev ir 150 eiro! Ivaru Cinkusu! Jāni Baltiņu! Jāni Ozolu! Jevgeņiju Ustinskovu! Jurģi Cābuli! Māru Marnauzu. Pēc dzies, ka tev nav 150 eiro. Tas ir normā. Māri Sirmo. Mārtiņu Klišānu. Tāpēc es nespēlē. Mārtiņu Ozoliņu. Romānu Vanagu. Sigvardu Kļavu.
un Uldi Kokaru. Sveicam noslēguma koncerta Pūtēju orķestra Kūda Vizdirģentu Haraldu Bārziņu. Bīs, un nekad neesmu bijis tāds. Un Pūtēju orķestra Vizdirģentus Raiti Ašmani. Gunti Kumačevu. Jāni Pūriņu. Un Egonu Salmani. Sveicam kokļu ansambļu virsvadītāju Valdu Bagātu. Sveicam mūsu komponistus un mūzikas aranžētājus Eriku Ešenvaldu, Jākabu Jančevski, Raimondu Tigulu, Romaldu Jermaku, Aldoni Kalniņu, Imantu Kalniņu, Juri Karlsonu, Lolitu Ritmanis, Jāni Lūsēnu, Arturu Maskatu, Salgu Menci, Raimondu Paulu, Agri Pilsumu, aicinām Valtu Pūci, Ilonu Rupaini, Pēteri Vasku, Rišardu Saļupi, Andri Alviķi, Andriju Cepīti, aicinām Edgaru Kārkli, Edgaru Lindi, Ingu Meijeri, Aināru Mielavu, Jāni Puriņu, Kasparu Putniņu, Vilni Šmidbergu, Sergeju Austri Universu un grupu Elektrofolk. Sveiksim mūsu dzejniekus Rasu Bugavičuti Pēci, Anitu Kārkliņu, sveicinam Jāni Peteru, Agri Pilsumu un Inesi Zanderi. Sveicam visus koncerta kopā augšup solistus. Sagaidām dēju kolektīvu goda virsvadītāju Ingrīdu Edīti Saulīti. Sveicam dēju kolektīvu virsvadītājus un horeogrāfus Daci Adviljoni, Dagmāru Bārbali, Agri Daniļeviču, Jāni Ērgli, iedod naudu! Liliju Lūdbūru! Tu šajā naudu tu tā kā nedod. Vaigu Lūdbūru! Vēl būtu tu, bet jūs pieprasīja vlogus no tuvienas. Ivetu Petersona Lazdāju! What the fuck? Jāni Purviņu, Guntu Skuju un Baibu Šteinu. Pareizi, citiem mēs ir svarīgāk nekā man. Tehniskajai un organizatoriskajai komandai. Īpaši sveicam kostīmu mākslinieci Eviju Dāboliņu. Citiem streameriem, kas neko nedara, viņiem ir svarīgāk mēs, ja? Kaut kādam sūta ģenerālim, kam ir 250 šauti, jūs tā kā netaisat refundus. Man uzreiz taisat refundus, tad, kad es esmu izdarījis to, ko es prasu par to samokus. Teici. Kaut kādiem sūdiem jūs varat mest, bet man ne. Bez mūdēt. Bez mūdēt, ka tev refundu.
pašaut divas eju nospraksts daun. Kāds pozitīvi gaisot, ne? Jūs, jūs nedodat pozitīvu gaisot, jūs dodat tikai negatīvu gaisot. Jā, Buģel, kāpēc tu nespēji man nomest vienu keju eiro? Vat pasaki, kāpēc tu nevari nomest vienu keju eiro man? Pareizi, kā citam nomet tu to spēji ierakstīt. Bet man tu nespēji nomest. Jā, bez mūdēt dauni, lai tev izpiš, Daniela. Nu jā, tu jau esi ar balto lapu, tu esi, tavu ģimeni ir ar balto lapu, tavu spēcēši ir ar balto lapu. Tavu bērni ir ar balto lapu un tā tālāk. Kāds atbalstītājs, es neredzu atbalstītājs. Kāds Barta lap. Okču. Nē, tev vajag sasist, čau. Tev vajag sasist, nosist un izmest ūdeni. Nu jā, tev vajag aizvest uz visās simnīcas. Jā, nomet man 1000 eiro, tad arī būs slot. Štuku nomet būs... Štuku nomet būs slot. A kā es tev aizskālu? Es tev pats nenodīvs. Čau. Pusi. 500 eiro ielikšu. Atsot video. Video atsot. Nē, nepieņem.
A ko tu pats ne, tikai nevar uztaisīt? Tu problēmas pašam uztaisīt. Kopā būt un kopā just, tie bija vārdi, kas pavadīja mūs visu šo svētku laiku. Un tagad kopā augšup koncerts ir noslēdzies un redzot vēl cilvēku komentārus un viedokļus par to, kā viņi jutās šo svētku laikā vēl pirms noslēguma koncerta, tās emocijas, tie vārdi, kas tika apmestīt no dažādiem cilvēkiem, gan no skatītājiem, gan no dalībniekiem. Mums vajadzētu iemācīties to paņemt. Nevis tik 5 gadi, bet visu laiku. Mēs esam piedzirdējuši, kas ir gardākais ēdiens latvietim, otrs latviets. Tā kā kopā augšu, tas būtu arī mans novēlējums ir katram no mums latviešiem. Lai arī šodien mēs tiekamies noslēguma koncertā, tik tiešām gribētos domāt, ka šīs ir nevis beigas, bet jauns sākums. Gan mums katram atsevišķi, gan visiem kopā. Jo šajā nedēļā, šajās 10 dienās tik tiešām bija sajūta, ka šie svētki dara mūs labākus, tie māca mums ļauties un palīdz atvērties, tie parāda, cik draudzīgi, labsirdīgi un saprotoši mēs spējam būt cits pret citu. Un tiešām visai šajā nedēļā, ja mēs dzīvojām cauri, bez mūdē, kurca, neviens, bez mūdē, kurca, tev ir samaksās par to, ka tev pasakot to. Jā, es teikšu, labvakar, mīļie skatītāji, labvakar, mīļie kolēģi. Es neko nedzirdēju no tā, ko jūs teicāt, jo, manuprāt, tas ir brīnišķīgi tieši, ka šīs brīdis ir tik unikāls. Un man gribētu tos teikt, ka šajās dienās ir tik daudz dziedāts, tik daudz spēlēts, tik daudz jā, tev jau nav pilns dziedāts un dejots kopā. Tas, ka tu esi okupantu varā, tā ir tavu laimu. Viena ļoti liela nozīmība. Ja mums ir to ego, a ne Lubis. Jāmēģina to katru dienu turēt un uz šo birzi nolūkoties arī savā sirdī un dvēselē, jo tad mēs to bagātību jutīsim katru dienu. Labvakar visiem! Arī es ne visu dzirdēju, ko jūs kolēģi sakāt, bet šie man bija pirmie dziesmu un deju svētki, kuros es biju kā dalībniece. Un sajūtas pēc šīs nedēļas ir neaprakstāmas. Ir nodancoti 10 000 soļu, ir gulētas vien pāris stundas vēl vakar no Daugavas stadiona. 7:00 no rīta mēs dejojām Emila Dārziņa melaholisko valsi un tagad jau esam šeit Meža parkā. Un ne brīdi no sejas nav nodzis smaids, lai gan ir nogurums tā emocija, enerģija, adrenalīns, viss kopā mūs ceļ augšu, un lai šī sajūta mūs joprojām visas 5 gadus laikā uztur un gaidīsim nākamos svētkus. Zani, kā tev? Man šķiet, ka šis bija tāds mūsu mirdzēšanas laiks, mūsu tautas ir katras, tāds balts, gaišs. Es šodien, manuprāt, kaut kur jau teicu, mums bija tiešraidē dziesmu svētdijā, un es minēju par to, ka ir nojūtas absolūti laiks. Mēs dzīvojam nepārtrauktā tādā šā svētku sajūtā, ka liekas, mēs dzīvojam tādā dziesmu svētku, es pat nevaru kā gada laikā. Un gribētos, lai mēs tiešām to sajūtu noturam. Varbūt dziesmu svētkiem jānotiek biežāk katru gadu, jo tad mēs... Man liekas, ka Karīna teica... Es ar... Nē, tas, ko es visu nedēļu dziesmu un deju svētku studijā kopā ar Eivu kolēģi, ko mēs redzējām, un es arī tādus jums kolēģi skatos, jūs ieskatieties spogulī šajās dienās jūsu acis, jūsu visu acis, tāpat kā visu dalībnieku acis, viņās ir tāds spēks, tāds stiprums un tāds skaistums. Un man tāpēc ir liels prieks par mūsu kolēģiem, operatoriem, skaņniekiem un visiem citiem, kas tās acis tik tuvu arī parāda jums skatītāji. Un, nu jā, man gribas, lai mēs to apziņu, ka mēs esam skaisti un stipri, nesam arī turpmāk ikdienā līdz. Jā, pilnīgi noteikti, bet ziniet, kā ir, šo sajūtu arī nevajag tā
Nu, ikdienā, jo viņi nonevilēsies. Viņu vajag pietaupīt īpašiem brīžiem, lai mēs to neuztveram kā pašsaprotamu. Par to es arī pārliecinājos šajās dienās, jo mēs bijām visur. Mums bija fantastisks darbs, mēs bijām visur epicentrā. Mēs tik daudz sasmēlāmies. Un es kā dalībnieks sapratu vēl vienu lietu. Ir ļoti svarīgs process, kā mēs uz to ejam. Mēs tik ļoti emocionāli sakārtojamies, mēs paši radām emocijas, mēs veidojamies par foršiem cilvēkiem. Tā kā un dzīves ir labākais. Cilvēki beidzot savā starpā sarunājas ar pilnīgiem svešiniekiem. Pilnīgi noteikti, jo tev no traumas veicina, tu brauc ar riteni, tev sveicina, tev visi grib aprunāties ar tevi. Pēc mūdēt! Mēs varētu ilgi runāt, Karīna, ne? Es zinu. Nu, mēs droši vien varam tikai piebilst, nu, varbūt stājieties koros, stājieties deju kolektīvos, un pēc 5 gadiem jums būs iespēja šos sākus piedzīvot arī ar pavisam citu sajūtu, daudz pilnsinīgāku un iepazīt no citu skatpunktu. Bet arī šajā vakarā nekas jau patiesībā vēl nebeidzis. Mums priekšā ir brīnišķīga sadziedāšanās nakts, tā ka noteikti aicinām palikt kopā ar Latvijas televīziju un vismaz kādu brīdi to šos es teikšu īsti, tiekamies pēc 5 gadiem vai pēc 5 minūtēm sadziedāšanās naktī. Tikšanos! Kāds nākošais būs jau izies, ne? Ok. Kāds nākošais būs jau izies? Nu jā, kad tu 150 eiro numtīsi, tad arī būs. Nu, davai, 200. Davai, 200. Davai, 150. Jā, esmu pelnījis. Tu esi pelnījis pakāties tavu ģimeni, pelnījis pakāties tavu bērni, pelnījuši pakāties un viss pārējais, kas cīmi saistīts. Ieej sports, viss pateicu. Es
Nu, 150 eiro nomtīs būs launč. Nu jā, pa teviem iesmēj. Pa teviem iesmēj, pa tavu ģimeni, pa taviem bērniem, kuru tiks novākt. Vai jūs tā kā kādi nav apnicis runāt huņu manā streamā? Viss dziesu sāks beigušas. 150 eiro. Viss. Es zinu, citiem būtu 150 eiro pa galgu, jūs uzreiz nomestu. Jūs uzreiz tā kā nomestu par to māsu. Tāpēc man arī tiesības celt cenas uz tik lielu ceņu. Nu, tev darum priešai kontents. Kādiem botiem, kā cilvēkiem. Kāds rols, nomicas ir 50 eiro būs rols. A šitā jau ir normāla spēle. Tikai jūs esat bomži pie manī. Un viss. Jūs neko ko nemetat pie manī. Jūs visu domājat pie manī dabūt bez maksas. Jā, jūs esat bomžu autori. Ja, un tāda jūs esat bijis vienmēr. Es tā vienmēr uzskatīšu jūs. Būt jūs normāli, es jūs uzskatītu par normāli, bet nē, jūs darat visu iespējamo, lai tā nav. A kāpēc ir Jari Fondo? Varu pateikt?
Pat paskat, kad jēga ir refundot. Tu teici, tu refundo veikaliem, kad tu kaut ko nopērc. Nē, tu tā kā nerefundo. Tev degun priekšā ir kontents dauni. Nu jā, tu esi dauns, apsveicu. Madara, es tev apsveicu. Es tev novēlu, lai tev nekad bērnu nu, nebūtu dauņi. Un es tev tā kā nenovēlu bērnus. Nu tu esi resnīca, apsveicu, Marta. Nu jā, tev nebūs. Jo tu vātīsies, ja misinēsi man. Tu vātīsies. Misinē. Nedīs pits no misinē. Nav gan dead contents. Pats esi dead contents, dāv. Kā neko nedaru. Spēlēju Formulu 1. Tā ir jau darīšana. A kas man ir jādara? Vat paski. Mēs tādām domām, kas man ir jādara. God of War. Čo, nu ja, pasaka.
Jā, šis ir Life Down. Tāda 2003. Gada spēle, 22. Gada spēle vispēc. Ā, pareizi, tu šis ir galvā sists. Nu, kad tu nomatīsi 150 eiro, tad nebūs šis games. Ja gan tev nauda, čali. Mēs mūdēc, ka tev nav naudas. Vienkārši divs man asīs skatītamies, ka tev nav naudas. Tu ubago, es to nedavu. Un tev pašam ir Dead Game stream. Tu smirdi. Tu smirdi, tavu bērnu smirdēs. Tavu ģimeni smird un viss pārējais. Lai mani atbalsītu. Es iedevu. Iemesu. Tim 50 eiro numtīs, tad arī būs vēl. Thank you.
start was okay. Now stay alert for threats around you. Approaching the pit window, and you're going to be on mediums. Try to stay with them. They might make a mistake and you can still regain the position. The gap to the car ahead is 2.9 seconds. This is good.
worried about the tire condition for now. Everything's looking good. That was a fantastic stop, faster than we were expecting. Look after these tyres now and we'll finish the race on this compound. Racing speed, come on. If you continue to cut corners, the stewards are going to give you a penalty. Be careful. Yeah, gun content. I guess that they content, but pass it down. Ah, pareizi, uzreiz, kad cits pareiz visu to pašu, ko es, tu uzskatīsi, ka tas ir kontents. Uzreiz, kad es to spēlēšu, tu uzskatīsi to, ka tas nav kontents. Es jau zinu jūs daudz. Ir arī citiem jau kontents. Tas, lai ko viņi darīt streamā. Citiem arī nav kontents. Bet pareizi tā tu viņiem tikai nerakstīsi. Tu tikai rakstīsi to hūņu tikai pie manis.
ka man nav kontents. Bez mūdes. Thank you.
front is 21.4 seconds. Es futbolu piem Eirokals jūlijas tās ģimenīm piem ģirenča visu labu nekāršākā čempioni čempioni vienīgā komanda valk spēlē Tad pirmais čempion. Tad tas notiek, ka mājas uz spēlu jāņem. Nerādīja.
Sarežģītāk, bet jau iesīgāk. Ceram, nē, ir tas. Es čempionātu divām komandām Igaun RF. Amerikai paņēmis vatu, zinu, dajūt biznesu. Ita rīta, čo pakrīt. Все расходы. Чем им, видите так? Америки поедут в Африку. Эй, that's your salad. Understand? Thank you.
Viņš jau ir, tev degunu priekšā. Viņš jau ir jau. Jā, tev jau nav bijis daudz. Kat.
you the pit window and you're going to be on mediums. Job from you and the crew there, mate. We're delighted with that. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go. Thank you.
Thank you.
15.7 seconds.
kāpēc man tev jāiedot 40 eiro? Ja tev vajag te Lofei modu, tu paņem SMS aizdevumā 40 eiro nomatīs man un tad... Es neesmu aizdevumu banku, čo? Kas VR? Kas VR, Dauni? Var redzēt, ka tu nedējiet, kas ir VR un kas nav VR. Kādā ziņā labāks kontents tās pašas spēles, kas man ir? Bet pasaki, kāds kontents tu ir pilnīgi nekāds. Pilnīgi same kontents. Kādā veidā nodiršu? Pat paski. Kādā veidā nodiršu? Kur? Es kaut kā neredzu, ka es nodiršu. Bez izdomāt hujātu. Tu patiešām Dauns esi, tu neredzi? Jā, var redzēt, ka tu esi Dauns pat dzīvi. Bet kāpēc pie manīm nāk tikai Dauņi? Ja ne, normāli cilvēki. Nu, tu esi Dauns apsēc. Tu pievēc, pievēc Dauns apsēc. Tu esi Daunis, tava ģimene Dauņi, tava pēcvācēja būs Dauņa un tam līdzīgi.